Labvakar, skatītāji, pulkstene 9:00. Studijā Oskars Brasliņš un vispirms sāksim ar svarīgāko šodien ziņās. Varakļāni sūdzēsies tiesā par reformu, bet bažas raisa advokātu izmaksas. Izmaksas advokātam noteikti būs, jo Satversmes tiesai sagatavot dokumentāciju iesniegšanai mēs paši nespēsim kvalitatīvi. Izdemolēti kocēnu novada kapi, sabojāts pat piemineklis 6 gadus vecam bērnam. Viņš ir nomiris 6 gados, un viņam piemineklis ir nogās. Tas ir kaut kā, es nezinu. Pirmais ātrgaitas ceļš Latvijā būs jau pēc 4 gadiem. Bažas par gados vecāku autovadītāju prasmēm iekļauties satiksmē. Diezgan sarežģīti, jā. Es pieļauju, ka tāda problēma būs, ja, pie tā, jo tas jau vispār ir, nu arī tagad. Ir cilvēki, kas šodien mums 90, tāpat brauc zemtiem 90, ar 80 kaut cik, viņš jau traucē kustībai. Ja. Varakļānu novada domi lēmusi vērsties Satversmes tiesā, protestējot pret pieņemto reģionālo reformu. Varakļāniešu vidū valda sašutums par to, ka netika ņemta vērā iedzīvotāja aptaujā paustā vēlme pievienoties Madonas novadam. Tiesa gan varakļāniešus satrauc arī juristu izmaksas, gatavojoties tiesas procesam pret valsti, un no jau iedzīvotājiem radušās arī šaubas par sazvērestības teorijām, turpina Vidusdaugavas televīzija. Lai gan administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likums jau izsludināts, Varakļānu novada dome pieņēmusi oficiālu lēmumu vērsties Satversmes tiesā ar pieteikumu par Varakļānu pilsētas, Varakļānu pagasta un Murmastienas pagasta iekļaušanas Rēzeknes novadā atzīšanu par nepamatotu. Šobrīd tiek veikta aprēķini, cik šī tiesāšanās izmaksās pašvaldībai. Izmaksas advokātam noteikti būs, jo Satversmes tiesai sagatavot dokumentāciju iesniegšanai mēs paši nespēsim kvalitatīvi, bet par konkrētām izmaksām es šobrīd laikam neminēšu, jo mēs noteikti aptaujāsim vairākus advokātus un veiksim kaut kādu izvēli, lai saprastu, kas ir atbilstošs, un tad arī būs redzamas izmaksas. Uh-huh. Bet jūs, nu, tā kā kaut kāda orientējošā summa jums droši vien ir zināma? Nu, diemžēl jāsaka, ka laikam tie būs 1000 tomēr. Vietvarā pauž cerību, ka tiesāšanās procesam iztērētie līdzekļi atmaksāsies, uzsverot, ka šāds solis nenozīmē naidu pret kādu konkrētu novadu, bet gan vēlmi veicināt Varakļānu novada ekonomisko attīstību. Kad mēs taisījām to streiku un beigās sapratām, ka tas neko nedeva, tad bija ļoti liels, tāds liels vilšanās. Un tad es sapratu, ka tiešām nu, ka mūsu viedoklis ir pilnīgi nekam nederīgs. Un tāpēc es pie tā visa vairs ne tur baigi klausos neko, jo es zinu, ka kā izlems tā arī būs. Varakļānieši savu viedokli par novada teritoriju ir pauduši iedzīvotāju aptaujā, kurā 933 novadā deklarētie iedzīvotāji, vairāk nekā 84% no visiem aptaujātajiem, nobalsoja par pievienošanos Madonas novadam. Tagad iedzīvotāju vidū jūtama neapmierinātība par to, ka viņu domas netika uzklausītas. Varakļāniešu vidū parādās arī pa kādai baumai vai sazvērestības teorijām. Tauta nobalsoja par Madonu, ja? Nu, tā ir vienkārši nejēdzība, ka deputāti pagrieza, bet tur arī laikam garīdzniecība jauktaisot tā nu, nesmuka lieta vienkārši, es tā jums teikšu. Varakļānos domā, ka katoļu baznīca it kā esot ieinteresēta pievienoties Rēzeknei, un ar sašutumu tiek uztverts arī Saeimas deputātu arguments par Varakļānu kultūrvēsturisko piederību Latgalei. Latgaliskais ite nekot nepazūs. Ja mēs runājam latgaliski, mēs arī runāsim latgaliski. Visu ir izlēmuši par labu Madonē, tad arī vajadzēja arī ņemt jūs vērā. Es domāju, ka ar 9. jūnija tie demokratie, tikai tāds viens nosaukums viens ir palika no jūs. Es esmu bijusi pilnīgi pārliecināta, ka mums ir jābūt pie Madonas novada, jo tur jau mēs esam daudzus gadus, 6 gadus 10 strādājuši un attīstījušies, un neredzu nekādu pilnīgu vajadzību mums iet uz Rēzeknes novadu, kur mēs neesam sadarbojušies. Līdzīgus lēmumus par vēršanos Satversmes tiesā varētu pieņemt vēl vairākas pašvaldības. Arī Latvijas pašvaldību savienība pieļauj, ka ir gaidāma tiesāšanās ar valsti. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Vandaļi Rubenes kocēnu novada kapos izdemolējuši visu, kas bija ceļā. Krustus, pieminekļus, pat puķes izrāvuši. Pat mazu bērnu kapu kopiņas nav tikušas saudzētas. Valsts policija aicina atsaukties cietušos un acu lieciniekus, turpina Santa Adamsone. Ierodoties darbā, Rubenes kapa pārzina Sandra Denova nepatīkami pārsteigta. Sākumā šķitis putni izraustījuši stādījumus, ejot tālāk apgāzti un nolausti pieminekļi, izmētātas vāzes un puķes.
tā mala vairāk cietuši. Mm-hmm. Ir sākt, var sakot, ar šito vietu, redzēt, te puķis izrautas. Domāju, ka putni, bet paskatījāmies tālāk, tad tur bija, sapratām, ka nu, to putni nevar izdarīt, visas puķis izvazāt, un tas ir cilvēku darbs. Un ir citiem cilvēkiem ir ļoti skaists, šitie sveči tur bija, pat tie ir aizmesti projām. Rubenes kapa pārzene vienlaikus pārdzīvo tieši uz Jāņiem, daudz bija sakopt mirušo piemiņas vietas. Šeit 11 gadus strādāju, ka es te kaut kas pirmo reizi tāds. Tas ir vispār briesmīgi. Jūtos ļoti slikti. Es neesmu vainīga, bet es jūtos tā kā būtu vainīga. Bet novaktēts arī nevaru to visu. Tad man jāsēž 24 stundas šeit. Sandra Denova vēl piebilst, cik piederīgos varējusi tik sazvanījusi, lai saudzīgi nodotu ziņu, ka izdemolēti jābrauc tos sakārtot. Mēs tagad skrējām. Man tā pazvanā un mēs uzreiz kā vīli šurp skatīties. Nu, tad iesim par tālāk. Un tur vāzes izrācas. Jā, nu, tas vēl pie piemenekļiem trakāt. Brauciet cilvēki, skatāties savas vietas, jo es arī nevaru vien pat tur izdarīt neko. Uzcelt pieminekļus, kādu varbūt varam palīgā, bet brauciet skatāties. Satiktie mirušo piederīgie RTV ziņām stāsta, ka tas nav materiāls zaudējums, tā ir aizgājušo cieņas aizskaršana. Apskādēts pat 6 gadu vecumā miruša bērna kaps. Vēl nogāzis piemineklis līdz 6 gadu vecam bērniņam. Nu, viņš ir nomiris 6 gados un viņam piemineklis ir nogāzis. Nu, tas ir kaut kā, es nezinu. Lai nu kur var nākt cilvēki vandīties, bet ne jau kapu būs tā vieta, kur ir jānāk. Nu, mums ir tikai ziedi, puķis izvandīts, bet nu. Evija ar ģimeni stāsta, ka vienmēr Licies Rubenes kapi ir mierīgākā vieta visā apkaimē. Iedzīvotāji mēdz pat to saukt par vietējo parku, kur gūt dvēseles mieru. Nē, materiālais tas ir tīri emocionāls pārdzīvojums, man liekas, līdz cilvēkiem. Nav vārdu, ko teikt. Valsts policijā sākts krimināla process. Aptaujāti apkārtējie cilvēki un šobrīd notiek izmeklēšana. Tad nekavējoties uz notikumu vietu devās policijas operatīvā grupa, kur tad konstatēja, ka vairākiem desmitiem kapu kopiņi ir nodarīti bojājumi. Aicinu visus cilvēkus, iedzīvotājus, kam ir jebkāda veida informācija par notikušo, kaut kāda, kas varētu palīdzēt atklāt šo noziegumu, tātad ziņot policijai pa tālu un 110. Vietējie iedzīvotāji RTV ziņām atzina, ir aizdomas, kurš to darīs un visas ziņas nodevuši policijai. Tikmēr policija saka, darīs visu, lai atrastu vainīgos. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, RTV. Ja Latvijā būs COVID-19 otrais vilnis, tad nav skaidrības, kāda būs uzņēmuma Lauma Laundžerei un Lauma Fabrika tālākā darbība. Un epidemiologi saka, valsts gatavojas otrajam vilnim. Skaidrs ir tas, ka būs jāpieņem smagi lēmumi. Tikmēr šodien uzņēmumi lēnām atsākuši ražošanu, bet par visu plašāk stāsta TV Kurzemē. Liepājas akcijas sabiedrība Lauma Laundžerei ražošana pilnvērtīgi atsāks tikai 1. jūlijā. Šobrīd vēl dīkstāvus pabalstu turpina saņemt vairāk nekā puse uzņēmumā strādājošie. Savukārt pārdošanas, noliktavas un eksperimentālā ceha darbs netika apturēts. Finansiālie zaudējumi esot gana lieli, šogad tos atpelnīt neizdošoties. Tagad galvenais esot stabilizēt rūpnīcas darbu. Uzņēmuma pārstāvi stāsta, ka pastāv bažas par atkārtotu koronavīrusa vilni rudenī. Ja pandēmija uzplauks, nāksies pieņemt netradicionālus lēmumus, bet kādus tieši neatklāja. Kas sagaida, tu droši vien, ka neviens nezina, bet ceram, ka viss būs labi un ka mēs varēsim ar esošajām jaudām turpināt pilnās parā strādāt. Ja ne, tad domāsim. Mēs turēsim roku uz pulsu un skatīsimies, vai rudenī būs kaut kādi nākošie pandēmijas viļņi vai nē. Ļoti ceram, ka nebūs. Ļoti ceram, ka darbinieki varēs strādāt. Uzņēmuma Lauma Fabrika pārstāvi stāsta, ka šobrīd vēl vairāk nekā 20% darbinieku saņem dīkstāvus pabalstus, un ar pilnu jaudu rūpnīca atsāks darbu arī tikai 1. jūlijā. Lauma Fabrika pārstāvi stāsta, ka nākamā mēneša plānotie pasūtījumi esot mazāki par aptuveni 30% zem normas līmeņa, bet situācija uzlabojoties ar katru dienu, ienākot papildus pasūtījumu un ražošanas process stabilizējās. Neskatoties uz to, ka uzņēmums tika ieķīlāts, nekas neesot mainījies, tā bijusi tikai tehniska lieta. Lielākais jautājums rodas par to, kā mainīsies situācija, ja valstī atkārtoti tiks izsludināta ārkārtējā situācija.
nezinu, ja būs otrais vilnis, tad attiecīgi būs bremzēšana ekonomikā, attiecīgi būs mazāk pasūtījumu, attiecīgi būs uzņēmumi jārēģē uz šo situāciju. Bet nu, šobrīd izteikt kaut kādas prognozes ir pārāk. Latvijas rūpniecības un tirdzniecības kameras pārstāvja atzīst, ka pašreiz vēl grūti esot prognozēt, kas notiks ekonomikas jomā, ja pandēmija tomēr atgriezīsies. Šobrīd lielākā daļa Kurzemes uzņēmumu pamazām pielāgojoties jaunajiem apstākļiem, un atsevišķās nozarēs vērojams pat izaugsmes process, taču neapšaubāmi lielākā daļa guvusi finansiālus zaudējumus. Šobrīd tās ekonomiskās tendences nav viennozīmīgas. Mēs redzam daļu uzņēmēju, kuri turpina stabili izaugt, izaugsmes procesi redzams. Saprotams, ka tā digitalizācijas tēma šobrīd ir tāda pāri visam. Mēs redzam, ka pielāgošanās notiek no tā, ka mēs daudz ko spēsim un varēsim digitalizēt. Ekonomikas ministrija sadarbībā ar partneriem esot izstrādājusi kompleksu stratēģiju, kurā esot iezīmēti vairāki virzieni, piemēram, uzņēmumu stabilizēšanas un attīstības plāni. Visiem uzņēmumiem turmāk esot jāiemācās pārorientēties uz darbu digitālā vidē, taču jārēķinās ar to, ka pastiprināts darbs online sistēmā paaugstinās bezdarba līmeni valstī. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzeme. Pēc 5 dienu pārtraukuma Latvijā konstatēts vēl viens jauns inficēšanās gadījums ar COVID-19. Līdz šim Latvijā inficēšanās konstatēta 1112 cilvēkiem, bet no vīrusa izveseļojušās 932 personas, jeb 84% no atklātajiem inficētajiem. Pašlaik Latvijā ir 150 aktīvi COVID-19 sasirgušie. Lai būtu plašākas iespējas atklāt COVID-19 slimības uzliesmojumus, ik viens Latvijas iedzīvotājs arī turpmāk varēs saņemt valsts apmaksātu testu. Lai nokļūtu uz pārbaudēm, iepriekš obligāti jāpierakstās zvanot pa tālruni 8303. Šāds lēmums pieņemts, jo mazinoties ierobežojumiem, cilvēki vairāk apmeklē publiskus pasākumus un dodas ārpus Latvijas. Veselības ministrijas galvenais epidemiologs Uga Dumpis atzinis, ka Latvija gatavojas otrajam epidēmijas vilnim. Jo, lai arī mūsu valstī saslimušo skaits ir mazs, tomēr visā pasaulē inficēto skaits pieaug. Pirmais ātrgaitas ceļš ar 130 km/h atļautu ātrumu Latvijā gaidāms jau pēc 4 gadiem. Lai arī šobrīd valdība vēl tikai grasās akceptēt koncepciju, jau šobrīd jāsāk domāt par autovadītāju prasmēm braukt pa šādiem ceļiem, jo Latvijā liela daļa autovadītāji ir gados vecāki cilvēki, kuri var neiekļauties satiksmē. Bet par visu plašāk stāsta Lotārs Zariņš. No Rīgas līdz Daugavpilī 2 stundas? Tā ir realitāte, ko mēs piedzīvosim pēc 20 gadiem. Līdz 2040. gadam plānot sakārtot valsts galvenos autoceļus, izveidojot ātrgaitu šosejas. Bet ar ko mums nāksies rēķināties? Lūk, šādi izskatās vidējs Latvijas lielceļš 2020. Gadā. Ja 20 gadus plāni īstenosies, tad šāds būs ceļš 2040. Gadā. Paralēli ātrgaitas autoceļa infrastruktūrai plānots izveidot komunikāciju koridors ar 5G tehnoloģiju, kas palīdzēs nodrošināt dažādu transporta sistēmu aprīkojumu. Pirmie ātrgaitas šosejas posmi būs Rīgas apvedceļi. Tie būšot gatavi jau salīdzinoši drīz, pēc 4 gadiem. Sāksim ar Rīgas apvedceļu, ar A4 apvedceļu no Siguldas šosejas līdz Salaspilī. Pēc tam arī otru Rīgas apvedceļu no Babītes līdz Ķekavai. Es rēķinu, ka projektēšanai ir apmēram 2 gadi, un pēc tam 2 gadi apmēram būvniecībai. Nu, tātad tas ir 24. Gads. Tikmēr bijušais ilgadējais autoceļu inženieris Juris Anitens atzīmē. Pilna projekta īstenošana līdz 2040. Gadam viņaprāt gan neizskatās reāli. Vai 20 gados var realizēt tādu projektu visā tajā apjomā, kā viņš tagad tika minēts, es vairāk domāju, ka nē. Tāpat no kaut kura gala ir jāsāk un kaut kas jābeidz. Ja? Es nedomāju, ka pēc 20 gadiem, te, kur mēs stāvam, nebūs 4 joslu kustība. Ticamāk, ka nē. Savukārt ministrs ir pārliecināts. Pirmo 10 gadu plāni īstenosies. Par nākamajiem 10 prognozēt vēl ir grūti. Plāns ir reāls. Mēs nekad nevaram paredzēt, kā situācija attīstīsies pēc 10-15 gadiem. Bet tuvākai 10 gadai gan tie soļi, gan projekti ir pietiekami realistiski, lai tos varētu īstenot. Tiesa procesa gaitā būs arī sarežģījumi. Viens no tādiem ir zemju atpirkšana. Pieredze rāda, sarunas ar īpašniekiem un tiesāšanās var paildzināt projekta realizēšanu.
pieredze ar zemi atpirkšanu valsts vajadzībām vispār ir tāda sāpīga. Pirmos ceļus mēs sākam būvēt balstoties uz esošajiem ceļiem. Ja? Tātad nebūs tur īpaši jānogriežās pa labi, pa kreisi vai jāapgūst pilnīgi jaunas zemes. Tā kā pirmais posms, manuprāt, ir pietiekami realistisks. Valsts ceļu attīstības plānā līdz 2040. Gadam paredzēts vismaz 1000 km galvenos autoceļus pārveidot par 4 joslu ātrgaitas šosejām, kur maksimālais braukšanas ātrums būs 130 km stundā. Ātrums rada bažas, vai cilvēki gados vadot savu spēkratu spēs tam adaptēties. Diezgan sarežģīti, jā. Es pieļauju, ka tāda problēma būs, jā. Pie tā, jo tas jau vispār ir, nu arī tagad, ir cilvēki, kas šodien mums 90, tāpat brauc zem tiem 90, ar 80 kaut cik, viņš jau traucē kustībai, ja? Nu un tad, ja es, kā cienījumos 100 gadu vecs braucējs, gribu braukt lēnāk, es braukšu pa to smago mašīnu joslu, es nedomāju, ka tas tur radīs kaut kādas briesmīgas problēmas. Neraugoties uz autovadītāju prasmēm, Latvijā braukt pa tautā dēvētajiem bāņiem pagaidām ir sapnis. Projekta nepieciešamais finansējums ir ap 3 miljārdiem eiro. To paredzēts īstenot 3 posmos. Ministru kabinets drīzumā lems par finansējumu piešķiršanu projektu vajadzībām. Lotārs Zariņš, Mārtiņš Balka, RTV. Palielinoties bezdarbnieku skaitam, ogu, augļu un dārzeņu audzētājiem pavīdēja cerība, ka šogad atrast sezonas strādniekus būs vieglāk. Un tiesa, strādāt gribētāji ir daudz, piepelnīties gribētāji zvan nemitīgi, taču darbs karstumā un nepieciešamība oficiāli nokārtot darba attiecības biedē tieši vietējos. Līdz ar to zemenes var palikt arī uz lauka, turpina Sandra Leitāne no Zemgales reģionālās televīzijas. Viens vienīgs zemeņu lauks. Tā šodien saka tie, kuri nolēmuši piepelnīties, lasot visgardākās Latvijā augošās ogas. Uzrunāti atzīst, ka nopelnīti var, bet darbs nav viegls. Pēc pirmās dienas vispār ir šausmīgi, pēc nedēļas vēl labāk, un tad, kad tu miedz ciet, tu zini, ka tu lasi zemenes, tad tev jau ir iestrādājies viss. Tad tu esi pieredzis jau pie tā darba. Zemnieku saimniecībā pasakas starp zemiņu lasītājiem arī studenti no Indijas, kuri atšķirībā no vietējiem ir ar mieru strādāt arī dienas karstākajā laikā. Pie mums Indijā ir pat 60 grādi, tāpēc mums nav karsts. Samaksa ir augsta un maksāts tiek par kilogramiem, esmu ļoti apmierināta. Very good. I mean the wages what they provide us is really good. Lai ražu no 3 hektāru lielās platības laicīgi novāktu arī sezonas vidū, būtu nepieciešami kādi 40 strādnieki. Saimnieki teica, ka interese par darbu saimniecībā esot gana liela, tomēr atrast cilvēku, kurš neizbītos no pirmajām grūtībām, nesot viegli. Zvana telefons nepārtraukti, visi grib strādāt, grib nopelnīt, bet īstenībā viņi jau nezin, cik smags darbs tas ir. Tiešām bieži 2 stundas tas ir rādītais. Nu, ja viņš iztur līdz pusdienu laikam, nu, tad ir ok. Bet nu, visgrūtākais posms ir tas 3 dienas. Ja cilvēks ierodās 3 dienas palasīt, tad viņam vairs nu, tas muskuļu dziļā muskulatūra tik nesāp, viņš jau pierod, un tad viņš jau paliek. Nu, patstāvīgi. Daudzi līdz izmēģināšanai nemaz nenonākot, jo izdzirdot, ka tiks oficiāli reģistrēta saruna pārtrauc. Lielākoties tie esot cilvēki, kuri pašreiz saņem dīkstāvis pabalstu. Ja mēs piereģistrējam, es domāju, ka viņi pazaudē, jo tā nu, daudzi ir interesējušies, viņi pazaudē to pabalstu. Un viņš baidās no tā, ka viņš nevarēs tik daudz nopelnīt, cik viņš saņem pabalstu. Šogad zemiņu audzētāji aicina iedzīvotājus atbraukt un salasīt sev nepieciešamo daudzumu ogu par nedaudz zemāku cenu, tādējādi kompensējot arī darbinieku trūkumu. Atsaucība ir liela, tomēr kopumā augļkopības nozarē problēmu tas neatrisināšot un bez viesstrādniekiem iztikt nevarēšot. Mēs sakam, mūsu vietē jau nav, bet mums trūks par 50-60%, nu mums pusi trūks no tā, ja mēs neprasam nevienu naudu. Mēs prasījām atvieglotu nu, iespēju tos cilvēkus ievest. Es nezinu, kā man būs, vai es viņus dabūšu, vai es viņus nedabūšu. Mūsu ministrs pateica, ka viņš neatbalsta šo viesstrādnieku ieviešanu. Ja? Es domāju, ka viņš pats var nākt palīdzīgā mums Latvijā, bet nenāk. Nodarbinātības valsts aģentūrā sezonas darbiem lauksaimniecībā reģistrēts gandrīz 400 vakants. Nemazāk to ir arī populārākajos sludinājumu portālos. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.
Latvijas ziņas tuvojas izskaņai, bet pavisam drīz jūsu ekrānos raidījums ikdiena. Kolēģis Santa Baumana jau tepat gatava pastāstīt vairāk par šīs dienas tematiem. Sveika, Santa! Sveiks, Oskar! Sveicināti skatītāji! Šovakar ciemosimies pie Baltijā vecākā sīdra ražotāja, kurš dzīvo Smiltenes pusē. Dosimies uz Līzumu skatīt, kā tur atjauno tautumeicu skulptūru, un viesosimies Kuivižu mini-zoodārzā, ko Dīkstavas laikā izveidojuši rīdzinieki. Tiekamies, jo mums ir ko parādīt. Ņemot vērā ilgstošo karstumu, kas turpināsies arī nedēļas nogalē, Rīgā jau izsludināts oranžais brīdinājums. Pārējā valstī pagaidām noteikts dzeltenās krāsas brīdinājums par stipru karstumu. Mediķi šajās brīvdienās aicina būt piesardzīgiem un īpaši no tiešiem saules stariem pasargāt mazus bērnus un seniorus, kā arī pastiprināt lietot daudz ūdeni. Turpinājumā par laika prognozi nākamajām diennaktīm. Naktī mākoņu daudzums palielināsies, taču lietus nebūs, gaisa temperatūra naktī atdzisīs līdz 17-18 grādiem, Rīgā un Liepājā 21 grāds. Arī rīt saglabāsies spēcīgs karstums bez nokrišņiem līdz pat 31-32 grādiem, Vidzemes un Kurzemes piekrastē 24-25 grādi. Arī nakts uz svētdienu būs tveicīga, termometra stabiņam visā valsts teritorijā noslīdot līdz 18-20 grādiem. Svētdien pēcpusdienā pakāpeniski pie debesīm veidosies vairāk mākoņu un vietām Kurzemē, arī valsts austrumu pierobežā gaidāms lietus. Pirmdien lietus gaidāms jau visā valstī, arī naktī uz otrdienu daudz viet līs, vietām intensīvi ar stiprām lietus gāzēm un pērkona negaisu. Vēl otrdien lietus turpināsies, bet nedēļas vidū atkal būtiski nokrišņi nav gaidāmi. RTV ziņu dienesta materiālu varat meklēt arī Facebookā, kā arī interneta vietnē rtv.lv. Man laiks atvadīties, lai jums patīkamas brīvdienas uztikšanos!